Mēnes mīts komentē. Mīlestība, saprotiet, ir tāds dvēseles stāvoklis. Bet, cien kundze, ko tad, ja tas nebūtu nav tikai dvēseles stāvoklis? Koki vairs nevaimanā, zemi vairs nekoķetē, debesis pasaka nepārprotamo. Lietas un zemi savstarpēji nevaldām viss notiek. Bez viena vārda lāsēs sakrājas straumis, klēpjam atburbuļojot. Bet sēž veca Emma, uzdodas par mēnesnīcu un komentē. Šis dzejols man no šī krājuma vienkārši uzšķīrās. Es lasīju un es ļoti aizdomājos par to, ka laikam arī tagad ir tāds laiks, ka ir Emmas, kas visu komentē, uzdodamās par mēnesnīcu, komentē mīlestību, komentē mailes, komentē. Un acīm redzot, Mārim ir bijis tāda paredzēšana vai priekšnojaut, jo viņš jau pats arī ir stipri daudz komentēts. Māra Čaklā dzejoli ir jāielasās. Nu, ir tādi dzejoli, ko es atceros, kas uzreiz pielīp, ka es esmu bagāts, man pieder viss, kas ar mani ir noticis. Bet es domāju, ka Māris Čaklās ir formas meistars. Un viņš arī šo formu cenšas pilnīgi līdz pilnībā izkopt. Un līdz ar to viņam ar gadiem šie dzejoļi kļūst aizvien sarežģītāk, bet arī katrā ziņā domas ziņā pilnāk. Es domāju, ka Māris Čaklā laiks ir vienmēr. Tas ir atkarīgs no cilvēkiem. Kas to ieraug, kas to izlas, kas to paņem. Un tikpat, cik cilvēki ir dažādi, tikpat arī dažādi tās ir šī uztvera un tāds viens laiks, ka šis nu ir Māra Čaklā laiks. Es domāju, ka tas ir vienmēr, tas ir mūžīgs. Tas ir mans dzejolis, tagad tava kārta. Piedalies arī tu.